Sveiki, planēta Minecraft lietotāji. Gribu jums parādīt mūsu varu no cietumu, kurš atrodas mūsu atrakciju parkā. Tas izklausās bišķi dīvaini, ka paroli jūs negribēsiet redzēt. Tā parola ir ierakstīta. Redzat arī rifu, kurš skraida. Tad parādīšu jums cietumu. Tātad šis ir parasts. Izskatās diezgan īsti. Tātad te loģītis. Te vēl nav paveikta, mēs taisīsim visu no obsidiena. Durvis. Kā jau zināt, iron durvis nevar atvērt. Labi. Tā, tas. Tagad parādīšu slepeno kameru. Bet tā vēl nav paveikta. Tātad te izsitam. Oi, es izsitu ne to. Uzspiežam kloķi un mums atveras slepenās durvis, kuras atrodas te. Un lūdzu, te arī ir mūsu varenā kamera. Bet, protams, mēs uz es un, nu, tā, pagaidām. Nu jā, tas ir cietums un, protams, daudzi gan jau arī zina mūsu Minecraft trasi. Jums ir parādīt savu jauno skinu. Pats uzlaboju. Te bija domāts D-burts, te arī D-burts. Vienīgais, kas iznāca, tas ir uz galvas. Bet neļoti, kā jau redzat. Diezgan šķības, bet to visu var uzlabot. Nu jā, pagaidām tas ir viss. Noteikti uzņemšu vēl video.